Šobrīd, kad laukus klāja bieza sniega, sega un ārā salskoši kalos, audējs Indris pagastā savu laiku pavada siltās un mājīgās telpās pie stellēm. Lai gan sievas izmēģina arī dažādas jaunas aušanas tehnikas, tomēr pamatos stingri pieturas pie sava pagasta tradīcijām. Tagad šī saga tiek austa ar rozēm, pirms tam man bija ar vīnogām. Tāda pamatā mums ir tēma Indrā, tāpēc arī izvēlējos tādus rakstus. Baltkrievijas pierobežā raksturīgas ir arī skala tehnikā, košās krāsās austas segas. Diegu saudējas krāso pašas, jo tad segām ir dabīga un noturīga krāsa. Aušanas tradīcijas Indras pagastā ir senas, kurām šobrīd audēja radošajās darbnīcās neļauj izzust līdz ar pēdējiem vecmāmiņu darbiem. Ja mamma tkala. Man mamma auda pati arī mēģināja, taču dzīves laikā šo nodarbi atstāja novārtā, taču tagad darīt nav ko, tā arī sāku. Šobrīd bez aušanas vairāk nevaru. Ir jācenšas saglabāt tās aušanas tradīcijas, kas ilgu gadu garumā bijušas šeit Indrā. Mēs esam tā paaudze, kura vēl varam saglabāt, apgūt un turpināt tālāk veidot šajās senajās tradīcijās, senajās tehnikās. Aušana ir sarežģīts un pat smags process, kuru naudas vērtībā nevar izteikt, tāpēc audējs lielākoties savus darbus gatavo izstādēm vai dāvina draugiem un radiem. Audēja prāt, paša veidots darbs cilvēkus padara labākus. Tagad pasaule ir agresīva, pat ja kino teātrī vīrieši iet ar ieročiem, tad mums sievietēm ar savu piemēru vajag pierādīt, ka ir arī cita pasaule, kāds var nodīt zeķes ģimenei, kāds var ko garšīgu pagatavot. Tas ir radošs darbs. Man personīgi patīk darīt kaut ko pašai ar savām rokām, bet sliktās domas pazūt, dari un priecājies. Vakar noņēmu segu no stelēm un biju tik priecīga, visiem rādīju, jo man sanāca. Ja ziemā audējs cītīgi strādā aušanas darbnīcā, tad pavasarī, līdz ko sākas lauku darbi, stelis uz laiku aprims.